Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība joprojām nepārliecina izglītības un zinātnes ministrijas sniegtie aprēķini par to, vai ar valdības piešķirto finansējumu pietiks pedagogu streika prasību izpildēji. Arodbiedrība lūks līdz 1. jūnijam. Ministrijas aprēķinos veikt korekcijas. Pedagogus pārstāvošās organizācijas vadītāja Inga Vanaga šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt. Iesākumā par nedaudz citu tēmatu. Saimes svētdienas pusnaktī lēma, ka vakardiena ir svētku diena. Nu, skaidrs, ka tas ietekmēja arī izglītības nozari, tomēr eksāmeni skolās netika atcelt. Nu, tas tomēr liek uzdot tādu kopīgu jautājumu par to visu, par to procesu, par organizētību, par norisi. Kāda signāla arodbiedrībai? Pienāca vakar. Nu, tajā lēmuma naktī, protams, var teikt, ka tā bija darba nakts, ja, jo bija, nu, bija saziņa intensīva ar iestāžu vadītājiem, ja, un tā tad arī sociālajos kontos mēģinājām skaidrot situāciju. Skaidrs, ka hausiņš zināms bija, daļai neērtības bija, daļa noteikti arī pedagogu un skolēnu gribēja šo svētku dienu arī sev un pārcelts eksāmens, bet noteikti pedagogu saimei palīdzēja šīs mazās un lielākas nebūšanas, ja ar mācību procesu, ēdināšanu, transports, kur likt pirmsskolniekus un kā skaidrot pusnakti šos lēmumus. Es esmu pārliecināta, ka viņiem spēku deva šīs visas jautājumas risināt kopējā uzvara un prieks par nu, šī uzvaras garša, ja noteikti palīdzēja. Jā, nu ko uzvara tiešām mūs visus iedvesmos noteikti vēl ilgi. Bet runājot par pieteikto tematu, arodbiedrība pauž šaubas, vai valdības piešķirtais finansējums tiešām būs pietiekams pedagogu streiku prasību izpildē. Vai varat lūdzu izskaidrot mūsu skatītājiem, nu, kur tad ir tās neprecizitātes, par ko tieši arī šaubas rodas? Jā, tātad kopš valdības lēmuma 26. aprīlī aprēķini jau ir mainījušies 4 reizes. Un jāsaka gan tiešām atzinīgi vārdu par piesaistīto ekspertu, kurš precizē aprēķinus, bet arī viņš ir konstatējis, ka 6 pedagogu grupām šie aprēķini neprecīzi. Un mēs cenšamies panākt, lai ministrija tos novērstu, lai pārskatītu atkal tiesību aktus, veiktu grozījumus atbilstoši, lai šī nauda tiktu sadalīta atbilstoši tam, kā mēs vienojāmies. Tas ir par pedagogu grupām? Tās ir praktiski visas, gan pirmskolas, gan vispārējās pamata vidējā izglītībai, profesionālajai izglītībai, profesionālajai ievirzē, speciālajai un tā kļūda amplitūda ir sākot no 0,3 miljoniem līdz pat 3 miljoniem aprēķinos ir kļūdas. Un tas ir pierādīts ar ministrijas oficiālo atbildi. Vai uz šīm kļūdām arī nu, arodbiedrībā norāda? Un tiešām, nu, kādēļ tad tā situācija ir tāda, ka ir tās nesapratnes no abas puses? Būtībā ir tā, ka valdība ir piešķīrusi naudu. Ja, un mums bija jāgūst pārliecība, vai ar šo naudu pietiek gan šai darbaslodes sabalansēšanai, lai pietiek laiks šīm kontaktstundām, mācību stundām un visiem tiem citiem daudziem pienākumiem, un lai arī var paaugstināt darba samaksu atbilstoši grafikam. Un tad tas, ko ir veicis šis eksperts ministrijas, ir veicis analīzi sākot no skolotāja, no skolas līmeņa, no mikro līdz nacionālam, un viņš ir konstatējis šīm pedagogu grupām, ja, kur pietrūks nauda, kur ir par daudz sarēķināts, bet to nevar tā atstāt, ja un ministrijas saka, kaut kur ir par daudz arī sarēķināts. Ir arī kur ir par daudz sarēķināts, jā, ir kur par daudz, jā, un tāpēc mēs sakam lūdzu koriģējiet tiesību aktus, jo skolotājam, arī vadītājam, iestādes gan pašvaldībai ir jāzina vismaz šie indikatīvie rādītāji, ar ko viņam rēķināties, ja. Un mums joprojām piemēram ir jautājumi, ja, par aprēķiniem, bet es vērsīšu uzmanību, ka tie ir par vispārējo pamatu un vidējo, ja. Nu Varakļāniem visiem skolotājiem, ja, algas paaugst vispār izglītībā 29 eiro, tai skaitā nodokļi, tai skaitā algas daļa administrācija un atbalsta personālam. Uz visu skolu, ja tur ir viena skola, vai piemēram, ja mēs paņemam Olaini, ja uz visu šo lielo pašvaldību 573 eiro visiem pedagogiem algas paaugstinājumam. Nu, mums ir šie jautājumi joprojām, un tas, ko mēs lūdzam, tiešām maksimāli ātri precizēt, lai zina tas darba devējs, ko tam darba ņēmējiem piedāvāt, kā slodzi balansēt, kāda būs algas izaugsme. Un te gribētos citreiz teikt, nu, ministrija varbūt tad pārtrauciet prasīt no tā pedagoga to kvalitātes latiņu, paaugstiniet savu darba kvalitātes latiņu. Nu, jāteic, tā no, tīri no malas vērojot, nu, šis viss ir tiešām ļoti mulsinoši, jo no vienas puses ziņas par to naudas summa, kas ir piešķirta papildus, naudas summa ir liela. Un tad ir stāsts par aprēķiniem, kas izrādās nav precīzi, un jūsu piesauktie Varakļāni, piemēram, kur šis palielinājums, nu, vai to vispār var nosaukt par palielinājumu, vai problēma ir
tajā, ka nav kādas vienotas datu sistēmas vai problēma ir kaut kur citur? Datu sistēma ir ministrijas rīcībā, un tas, ko mēs redzam, ka aprēķini ir korekti par šo slodzes balansēšanu. Ja, tur vismaz tie dati, kas ir mūsu rīcībā, ir nu, ja, tik, cik mēs arī varam ja, pārbaudīt ar savu kapacitāti. Bet jautājumi rodas par šo darba samaksu, un vai tiešām rēķinot ja, ir ievēroti visi tie spēles noteikumi, kas ir jāņem vērā formulu niansēs, es domāju, ka klausītājiem tas būs par sarežģīti, ja? Bet kaut vai šādas situācijas, un tāpēc mēs ministrijai lūdzam, lūdzu pārēķiniet, lūdzu vēlreiz precizējiet, ja? Lai viss ir korekti, un lai nav šāda situācija, kad ieraudzīs pašvaldība to naudas daļu, kas ir šī algas palielinājumam, ja? Nu, tad cilvēki ir jautā, par ko tad es gāju ielās, vai tiešām par dažiem šiem eiro centiem, ja? Un tas ir ļoti būtiski, un tas, ko mēs redzam, un kā jūs pareizi norādījāt, naudas kopējais apjoms, jā, ir palielināts, bet nevar arī naudu dalīt tā, kā ienāk prātā, jo ir ministru kabineta noteikumi, kas precīzi regulē, un mums ir bažas, vai ar piešķirto naudu nebūs tā, kad kaut kur varēs abas prasības izpildīt, bet kaut kur būs jāizvēlas vai nu slodžu balansēšana vai algas palielinājums. Pašvaldība iesaist šajā visā un atbildība par to sistēmu kopumā. Pašvaldība arī nevar dalīt naudu, kā ienāk prātā, viņiem jābūt nolikumiem, kam ir jābūt saskaņā ar citiem augstāk līmeņa tiesību aktiem. Vai jūs varat pavisam īsi vienkārši izstāstīt? Noteikti skatītājiem interesanti šī jūs minētā Varakļānu skola. Cik tur skolēnu, cik tur skolotāju? Es tādā detalizācijas pakāpē šobrīd Labi. Nevarēšu atbildēt. Pavisam noslēgumā Izglītības zinātnes ministrija šodien arī valdība iepazīstināts ar jaunu piedāvājumu par skolu tīkla reorganizāciju. Tur akcentu plānots likt uz to, lai skolotāji pēc iespējas visi strādātu pilnu slodzi. Zinām, mums ļoti daudz skolotāju, kuri nestrādā pilnu slodzi, nav pilnu slodzi. Nav pilns atalgojums. Kā arotbiedrība vērtē šo iniciatīvu? Tas ir normāli un nekad nebūs tā, ka pedagogi strādās visi pilnas slodzes. Piemēram, mums ir ļoti daudz pensijas vecuma, pirms pensijas vecuma. Ja? Gados jaunie vecāki, viņi vēlas arī daļu nu, tātad bērniem laika veltīt. Mums ļoti daudz strādā, jo bakalaura, nu, tātad, nu, pirmā, otrā kursa studenti, kuriem jāapvieno darbs ar klātienes studijām, ja? Glābjot situāciju. Vai STEM priekšmetu skolotāji, viņi glāba situāciju, viņi strādā vienā skolā 0, slodzes un otrā skolā. 0, slodzes, un mēs esam ministrijai norādījuši kādus 8 iemeslus, kāpēc būs joprojām pedagogu daļa, kuri strādās šīs nepilnās slodzes, vai nu paša privātas izvēles dēļ, vai daļa, piemēram, nevar sagaidīt kādus kursus profesionālas pilnvērtības, lai viņi vēl kādu papildus mācību priekšmetu var mācīt. Risinājumu padomā, ko virzīt uz ministrijas. Jā, mēs arī vērsām uzmanību īpaši par šo pierobežu. Tur nekad nevarēs arī dabūt tādu skaitu, ja šo proporciju skolēnu, kā pašvaldībās, kas atrodas ja, vairāk centros. Tāpēc arī mēs, nu, paldies Dievam, pazuda no dienas kārtības jautājums, kad 7500 pedagogi ir lieki, kas bija piekdien, ja šāda informācija. Bet skolu tīkls ir jāoptimizē, jā, bet ar šīm slodzēm, ja, pilnas slodzes daļa pedagogi nekad nest